Nu, māsle ir tā īpašība, ka viņai gan izvien nav kur vieta izstādīties. Un viņa jau tā kā asfaltā nezāli, ja viņa atrod to spraugu un izdzen kaut ko ārā. Mākslinieks Kristaps Ģelzis atzīst, ka Latvijā par pastāvīgu praksi kļuvis lielizmēra darbus izstādīt bijušajās industriālajās celtnēs. Tās vietas, kur kaut kas notiek, mūžīgi ir tādas puspamest sabrukušas, sapelējušas telpas. Mēs jau esam jau gadu gaitā jau pieraduši, ka mēs ieraugām kaut ko, kas ir neizmantots no telpu viedokļa, tā uzreiz tur iebrūk kaut kādi neformāļi un jaunie mākslinieki mēģina tās vietas apdzīvot. Taču šāda prakse var degradēt skatītāju un mākslas izstādes apmeklēšanas tradīcijas. Ir nepieciešams pat laiks, ja tad ir kāds video vai ne, tad viņi noskatīties kaut vai 15 minūtes, bet ja ziemā tur nav apkurināts, kuram tad ir spēks to vispār izdarīt, ja? Bet ja tu atnāc uz kaut kādu graustu, kurā pat nav normāls tualets, kurā nav kafejnīca, kurā pasēdēt pēc tam parunāt vai vienkārši atpūstos un pēc tam varbūt otrreiz vēl skatītos to izstādi. Kristaps Ģelzis šobrīd veido jaunu instalāciju Rīgas doma dārzā. Tā ir salīdzinoši viegli pieejama dažādām sabiedrības grupām. Gan ģimenēm, gan vecāka gada gājuma cilvēkiem, gan jauniešiem, protams, arī turistiem. Tie jaunie cilvēki redz, ka tie, kas tevi patās nesen dažus desmit gadus priekšā mums ir kaut ko darījuši un strādājuši, ka viņi redz, ka viņi ir novērtēti, kāds ir ticis tajā muzejā izstādīts, un kad viņam arī ir kaut kāda cerība, kā jaunajam cilvēkam, kad viņa darbi netiks kaut kur nošķūrēti, viņam nebūs jābrauc uz Londonu skatīties laiktīgā māksla, bet viņš arī šeit varēs viņu apskatīties. Un kad tā zīme jau ir slikta, nevis tajā brīdī, kad tu velc to veco cilvēku ragutiņās uz mežu, ja? Tad tas, kā tur bija tas stāsts, kad tu velc to savu tēvu uz mežu, un tas bērns saka, bet tās ragutiņas gan atved, jo man jau drīz būs tevi jāvelk uz mežu, ja? Tas viss arī ir tā, jo tie jaunieši jau skatās, kur mēs velkam to visu vezumiņu, ja. Mākslas zinātniece Helēna Demakova uzsver, ka mākslinieki mūsdienās mīl strādāt visdažādākajās tehnikās. Grib veidot milzu instalācijas kā savulaika Tilbergs. Viņi grib veidot mazas skulptūriņas kā savulaika Liena Mackus, vai turpina. Rīgas doma dārzā mums taču bija pagājušo gadu, kas, manuprāt, ir labākā izstāde 12. Gadā, Brigitas Zelčas aizpuras instalācija, kurā bija gan video, gan brieža auri, gan akmenī izgrebts teksts, gan sarktornis. Varētu teikt, ka tas bija tāds vidas objektu kopojums, to pat īsti pa instalāciju nenosauks. Tā ir sagadījies, ka tos mākslinieks nevar ielikt rāmjos. Un mums ir vienkārši, ja mēs gribam būt tauta ar savu identitāti, mums ir jārespektē. Savukārt Aigars Bikša uzsver, kamēr nav radīta vienota telpa laikmetīgajai mākslai, kolekcionāriem ir mazāka interese iegādāties lielformātu darbus. Ļoti grūti, ļoti grūti. Nesen AB Banka izņēmuma kārtā izstādes arī savas sakarā iegādājās dažas tēlniecības darbus un dažas instalācijas. Bet ir muzejs, valsts mākslas muzejs kaut ko pērk nelielā daudzumā. Ja, bet, tā ir noteikti problēma. Ja. Tādiem kolekcionāriem un pieņemsim valstiskām kultūras institūcijām būtu svarīgi to labāko tomēr izķeksēt un atrast veidu, kā saglabāt. Trūks jau tas mums visiem tādai vēsturiskai atmiņai, ne tikai māksliniekiem vai turistiem, vieta, kur būtu patstāvīgas kolekcijas, patstāvīgas ekspozīcijas, un tas jau ir tas laikmetīgās mākslas muzejs, kur vēl ar vienu nav. Laikmetīgā mākslas muzeja tāda sociālā funkcija, protams, būtu izglītot un apliecināt, ka tā Latvija pieder pie kaut kādas tās valstu grupas, kur ir šāds te muzejs.
Tikmēr Kristaps Ģelzis veido instalāciju ar nosaukumu Kancele. Tas būšot instruments, kas sasaistīts ar mūsu mobīlajiem telefoniem. Atklāšanas datums vēl tā kaut kā gaisā karājās. Vispirms uztaisīsim, pārbaudīsim, vai tas patiešām viss labi strādā. Un tad arī vērsim publikai vaļā to.